ne tikai sliktas lietas, un kā viens bonus noteikti ir tapšana par šīs padomas, konsultatīvās padomas izglītību visiem priekšsēdētājiem. Es šodien jūtos vadot pirmoreiz šo sanāksmi kā cilvēks, kam ir iespēja mazliet būt šajā amatā uz jūsu lauriem, uz jūsu darba lauriem, un ir liels gods šodien vadīt šo sanāksmi. Un es domāju, ka tieši šodien, kad ir Otrā pasaules kara upuru piemiņas diena, šis ir arī svarīgs tāds vērtēšanas brīdis īstenībā par tiem iegūmiem, kas mums ir šeit katru dienu. Un man nāk prātā arī martā parakstītā deklarācija Parīzē, kur satikās neformālā tikšanās reizē visi Eiropas izglītības ministri, lai parakstītu deklarāciju par tolerances, nediskriminācijas, cieņas audzināšanu skolā, jo pavisam skaidrs, ka mēs esam tajā stāvoklī, tajā situācijā, kad nav iespējams vairs skolai dzīvot tikai domājot par prasmēm un zināšanām, bet mēs esam gan pozitīvi globāli izaicinājumi priekšā, gan arī negatīvi izaicinājumi priekšā. Un tieši tāpēc izglītības sistēma kā vieta, kur jaunieši un bērni iegūst gan zināšanas, gan prasmes, gan veidu attieksmes, ir jo īpaši svarīgi šobrīd. Un šodien tad šīs dienas sanāksmes galvenais uzdevums ir iepazīties ar globālā izglītības pārskata ziņojuma secinājumiem, izvērtēt, kādiem mūsuprāt jābūt strateģiskajiem mērķiem izglītībā nākotnē. Mums ir liels gods, ka klātienē pie mums piedalās arī profesors Hopkins, un tad mums ir arī ieplānota viņa prezentācija par aktuālajiem izglītības jautājumiem. Un bez tam mums ir jāvienojas par Latvijas pozīciju, gatavojoties globālā rīcības plāna izglītība visiem noslēguma konferencē Korejā. Un kā es saprotu, konsultatīvā padoma izglītība visiem tika izveidota, lai īstenotu globālajā rīcībās plānā noteiktos mērķus. Līdz ar to šī diena, kad mēs klausīsimies izvērtējumu, ir ārkārtīgi nozīmīgs posms arī konsultatīvās padomas darbā. Lai mums ir tiešām visiem darbīga, ražīga, iedvesmojoša diena, un pilnīgi noteikti paldies Latvijas Pašvaldības savienībai par iespēju būt šajās telpās un izmantot viņu servisu. Paldies! Un, mums ir pienācis brīdis ANO ģenerāla sekretāra Bana Ki-muna video uzrunai. UNESCO's Education for Global Monitoring has been tracking global progress since 2004. Today's report concludes that we have much work ahead. Only a third of countries have met their education goals. Only half have achieved universal primary education. Yet, the report also details many stories of success. 50 million more children are in primary school today than would otherwise have been if previous trends had continued. The number of children and adolescents out of school has been cut by almost a half. A number of countries have seen dramatic improvements in primary enrollment, including the priority area, girls' education, as well as pre-primary education. We know progress is possible when effective policy is matched with resources and will. This is a crucially important lesson as we shape the post-2015 development agenda and work to advance the goals of our Global Education First initiative to get every child to school, ensure quality education,
that when we work together and invest in the future, the sky is the limit for young people. Let us harness the power of education to build a better future for all. Paldies. Paldies, un šī uzruna ļoti spilgti arī parāda pašreizējo situāciju, kā Latvija arī globālā izglītības pārskata UNESCO vērtējumā ir bijusi starp 50 attīstītākajām valstīm. Mēs esam 30. vai ne? Bet izaicinājumi pasaulē joprojām ir ārkārtīgi daudz. Un, lai es vēlētos tagad dot vārdu Baibai, patiešām par pārskata ziņojuma secinājumiem un rekomendācijām. Jā, paldies. Jā, labdien, dāmas un kungi, cienījamie konsultējos padomas dalībnieki, ministrs kundze, Hopkins kungs, man patiesi liels gods šodien pastāstīt jums par šo monitoringa ziņojumu, jo faktiski tiešām zīmīgs šis datums, jo UNESCO arī ir 70 gadi, tā ir aģentūra, apvienoto nāciju izglītības zinātnes kultūras aģentūra, kas ir izveidota tieši pēc kara 45. gads, 17. novembris ir šīs aģentūras izveidošanas laiks, kas nozīmē to, ka cilvēkiem tajā laikā bija pārliecība, ka tieši izglītībai, zinātnē un kultūrai ir jābūt tiem spēkiem un tai rīcībai, kas spēj nodrošināt mieru pasaulē. Un, protams, izglītība kā viena no tādiem vadmotīviem ir tas, pie kā dalībvalstis ir vienojušās strādāt jau no 2000. Gada, kad tika apstiprināts globālais rīcības plāns izglītība visiem. Tā, es tādu uz otru pusi, bet tagad uz šito pusi, jā. Tātad 2015. gads, ja Latvijā viņš ir īpaši būtisks ar to, ka mums ir prezidentūra Eiropas Savienības padomē, tad visā pasaulē tas ir ļoti būtisks, jo tieši šobrīd ir laiks, kad tiek ļoti aktīvi un intensīvi apspriests globālais attīstības plāns pēc 2015. gada. Arī nu pat ir noslēgusies dekāda izglītība ilgspējīgai attīstībai, un teju ir tas brīdis, kad ir jāpasaka, jā, tas viss, kas ir izdarīts 15 gadu laikā no 2000. gada, ir jāizmēro un jāsaprot, vai mēs tiešām esam šos mērķus, ko uzstādījām, sasnieguši. Un tas, kas šobrīd ir izdarīts, ir panākts, ka ja iepriekšējā periodā bija divas darba kārtības, bija kā 1000-gadus attīstības mērķi un šis globālais rīcības plāns izglītība visiem, tad nākamajā periodā, kas tiek sauc kā post 2015, kā ilgspējīgās attīstības mērķi, izglītība būs ietverta izglītībai un attīstībai būs viena darba kārtība, kurā šis virsmērķis jau šobrīd ir ierakstīts zelta burtiem, tātad nodrošināt vienlīdzīgu un iekļaujošu kvalitatīvu izglītību un mūža mācīšanos līdz 2030. gadam. Visi šie vārdi, kas ir vienlīdzīgs, iekļaujošs, kvalitatīva izglītība, mūža mācīšanās, ir tā līkne, kas mums parāda progresu, kā ir attīstījusies izglītība visiem no tā brīža, kad vairāk tika akcentēta pieejamība, līdz tam, kad tika ļoti daudz domāts par iekļaušanu, un gala rezultātā, kā galvenais vadmotīvs arī parādās šī kvalitātes nodrošināšana un, protams, mūža mācīšanās. Šeit jūs priekšā tātad visi mērķi, kādi viņi tika izvirsīti 2000. gadā, kurā ir gan rūpes par maziem bērniem, gan pieaugušie, gan dzimuma nevienlīdzība, gan arī, protams, izglītības kvalitātes aspekti. Un tūlīt mēs apstīsimies, kā mums ir ar viņiem gājis. Lai mums to būtu vieglāk izdarīt katru gadu, ir ekspertu grupa, neatkarīga ekspertu grupa, ko algo UNESCO, kas veido šo globālo pārskatu. Globālais pārskats tiek balstīts uz aptuveni 200 valstu
informācijas, uz informāciju, kas tiek saņemta no 200 valstīm, un katru gadu viņš tiek pievērsts kādam no šiem mērķiem, kas ir iestrādāti globālajā rīcības plānā. Un šī gada tātad uzdevums ir izvērtēt visus mērķus kopumā, to, kas tad ir sasniegts un kāds ir progress un kāda ir izaicinājumi. Šī gada arī īpašā uzmanība ir tas, ka katrai valstī, tostarp Latvijai, bija jāiesniedz nacionālais ziņojums, un tie ieteikumi un arī rezultāti tiek balstīti uz šiem nacionālajiem, tiek ņemt vērā šie nacionālie ziņojumi. Kāda tad ir atziņa? Nu, tā labā ziņa ir it kā, kad ir sasniegts daudz, kopš 2000. gada. Ja mēs redzam, ka mums ir par 84 miljoniem mazinājies no izglītības sistēmas izkritušo skaits, 52 miljoni, tātad no tiem ir meitenes, kurām ir iespēja tātad saņemt šo izglītību. Arī pateicoties donoru valstīm, 34 miljoni bērnu var doties uz skolu, kas līdz tam nebija iespējams, un pat 2/3, kas ir pietiekami daudz, ir audzis bērnu skaits, kas iesaistīti pirmsskolas izglītībā. Bet atziņa otrā, tātad seko komandas, mēs neesam sasnieguši pilnus šos, nevaram teikt, ka mēs esam pilnībā izpildījuši to, ko vēlējamies, jo no izmērājumiem izglītība visiem mērķiem ir sasniegt tikai trešdaļa, un tikai mazliet vairāk nekā pusē valstu ir pieejama universālā obligātā pamata izglītība. Un šeit jūs varat redzēt arī to bildi, kas parāda, zaļais parāda, ka mērķis ir sasniegts, tātad tikai 52% valstīs. Tātad vēl ir diezgan daudz valstis, kas ir tālu no mērķa. Un tātad skaitlis ir, ka 121 miljonus bērnu 2012. gadā bērnu un pieaugušo ir ārpus izglītības sistēmas. Un trešdaļā valsts nav sasniegta dzimuma līdztiesība pamat izglītībā, pusē valstu vidējā izglītībā. Otra tikpat tāda trauksmaina atziņa, ka mēs neesam varējuši novērst nevienlīdzību izglītībā. Tātad, salīdzinot ar saviem vienaudžiem, nabadzīgie bērni, tā iespējamība, ka viņi izskatīs no izglītības sistēmas, ir 5 reizes lielāka šiem bērniem, kas ir nabadzīgāki, un arī 5 reizes lielāka iespēja, ka viņi neiegūs pamat izglītību. Un kā arī kopš 2000. gada ir proporcionāli audzis bērnu skaits, kas neapmeklē skolu, kopš 2000. gada proporcionāli audzis bērnu skaits, kas neapmeklē skolu konflikta zonās. Un arī tas, ka vēl aizvien ir sievietes, tā grupa, kurai vēl ir ļoti grūti pieejama izglītība pieaugušajiem. Ja skatās tieši par mērķiem, mēs redzam par mazajiem bērniem, kad lai arī bērnu mirstības rādītāji kritušies gandrīz par pusi, tomēr atkal šie bērni no nelabvēlīgajām ģimenēm, viņiem pieeja pie šīs izglītības un nodrošinājums ir salīdzinoši mazs. Šeit jūs redzat atkal bildi, kas rāda, ka pat pusē no visām valstīm, tātad 47% ir tās valstis, kur ir pieejama šī pirmsskolas izglītība, bet savukārt tomēr kopš 99. gada pa 2/3 tomēr ir palielinājies bērnu skaits, kas iegūst pirmsskolas izglītību. Šeit ir bildi jūsu priekšā, tātad tas progress ir ievērojams, taču vēl ir daudz ko darīt. Otrais mērķis par obligāto pamat izglītību un ko darīt, lai tā tiktu sasniegta, kas bija viens no svarīgākajiem, kā mēs saprotam, kad šī pieejamība bija pamat mērķis iepriekšējā posmā, ir 52% sasniegt, ka ir šī obligātā pamat izglītība, bet tas ir daudz par maz pret to, kā bija iecerēts. Un tātad šeit jūs redzat, tā tumšā līnija parāda, kāda ir vidējā situācija pasaulē, un šeit ir valstis, un jūs redzat, ka ir vēl patālu no 100% tas, kas saucās dažas Āfrikas valsts, tāpat tās Arābu valstis, un vai arī tuvojās
tā teikt, pilniem 100%, bet tomēr vēl ir Dienvidu Rietumu Āzijā valstis, kurām šī obligātā pamata izglītība nav sasniegta. Tieši tas pats atkal par nevienlīdzību. Šeit jūs redzat tās kategorijas cilvēku, kurus tomēr mēs varam saukt par atstumtām vai mazāk, apdalītām attiecībā uz izglītību. Ja, jūs redzat, ka 570 miljonu bērnu 2015. gadā nemācījās skolā, kas ir ļoti liels skaidrs, un savukārt 100 miljonu bērnu 2015. gadā nepabeigs pamatskolu. Un tas pats, kas bija jau iepriekšējos slaidos, kad tā plājas starp nabadzīgākajiem bagātiem ir tomēr valstīs palielinājusies. Un tikpat problēma zonā atrodas tās valstis, kas ir konfliktu zonās. Trešais mērķis par jauniešu un pieaugušie izglītības vajadzībām un prasmēm. Šeit ir tā, ka par 9 klasēm runājot, ir tikai 45% valsts, kas to ir sasnieguši. Pamat izglītību tomēr ir ieguvuši vairāk, par 42 miljonu vairāk jauniešu, kā tas bija 2000. gadā. Bet atziņa ir tāda, ka ja turpinās kā līdz šim, tad šis mērķis būs sasniegts tikai šī gadsimta beigās. Izkrišana no skolas, tātad skolas nebeigšana, vēl aizvien ir ļoti liela problēma nabadzīgajās valstīs, un te jūs redzat tādu rādītāju, kad valstīs ar zem ienākumu līmeni tikai 1 no 3 pusauģiem pabeidz 9. klasi, salīdzinājumā ar 5 no 6 pusauģiem valstīs ar augstāku ienākumu līmeni. Un te jums arī priekšā ir diagramma, kas parāda, kā atšķirās šī izglītības iegūs iespēja pret ienākumiem. Nākošais mērķis par pieaugušajiem. Tātad šeit, un es jau iepriekš arī esmu padomu informējis, ka tas mērķis attiecībā uz pieaugušo izglītību pildās lēnāk nekā vispārējie mērķi. Un te mēs redzam, ka analfabētu skaits ir kopš 2000. gada ir krities tikai par 23%, mērķis bija par 50%. Un tikai 1/4 valsts ir samazinājuši analfabētu skaitu par 50%, 19% tuvojās šim mērķim. Par dzimumu nevienlīdzību pamat izglītības, vidējās izglītības, kā viņš man aizskaita tik ļoti ātri. Tā. Kaut kā, kur viņš? Jā. Tā. Tātad dzimuma līdztiecība ir veicināma, taču panākumi dažādās valstīs atšķirās. Te var redzēt, kā šis mērķis, toreiz, kad mēs Latvijā konsultīvo padomi vaicājām, kā mums šķiet, visi konsultīvos padomas locekļi atzina, ka Latvijā vislabāk gandrīz veicās ar šī mērķa izpildi. Ja mēs atceramies, kāda bija procenta iepriekšējos slaidos, tad tiešām 69% gadījumos mēs varam teikt, ka jā, šī dzimuma līdztiecība ir izpildīta, tomēr 1/3 valsts vēl paliek ārpus šī loka. Pār 6. mērķi par izglītības kvalitātes aspektiem. Tas reiz ir tas mērķis, par ko ir visvairāk diskusiju un kas arī tik visvairāk izstrādāts attiecībā uz nākamo periodu. Tātad mēs redzam, ka kopš Dakāras konferences ir ievērojami liels progress, taču šī mērķa sasniegšana joprojām ir liels izaicinājums. Un var jau būt, ka viens no tādiem rādītājiem, kādēļ tas ir tā ir, ka kopš 2000. gada ir divkāršojies valsts skaits, tātad tās ir 142 valsts, kurās tiek monitorēti mācību rezultāti, kas liecina varbūt to, ka šobrīd ir pieejama daudz lielāka statistika, kas aicina aizdomāties par izglītības kvalitāti. Tātad mēs iepriekšējā ziņojumā bija pateikts, ka kvalitatīvas izglītības atslēga ir skolotāji, un šeit tad jūs redzat, ka lai gan daudzās
valstī šī skolēnu skolotāja attiecība ir kritusies, taču vēl aizvien 87 no 105 valstīm ir tikai izdevies šo te attiecību dabūt 30-1. Un ja mēs šeit runājam arī varbūt par Latvijas labajiem rādītājiem, tad, protams, ja mēs skatāmies uz šādu te rādītāju, mēs varam teikt, jā, mums ir eleganti, ja mums ir apmēram 10 bērnu, jā, vai pat mazāk uz vienu skolotāju. Un otrs tāds, tā teikt, trauksmains fakts ir par skolotāju izglītību, un jūs redzat, ka vienā trešdaļā 91 valsts mazāk nekā 75% pamatskolas skolotāji ir apmācīti atbilstoši nacionālajiem standartiem. Ko tad iesaka, kādi ir šie kvalitīvās izglītības noteicošie faktori? Nu, viennozīmīgi pirmais faktors, protams, ir skolotāji, kuriem jābūt ir gan pietiekami kvalificētiem, gan arī motivētiem un arī, protams, arī, teikt, pienācīgi apmaksātiem. Otrs tāds rādītājs, ko norāda eksperti, ir mācīšanās laiks. Un pētījumi pierāda, ka ir saistības ar laiku, kas ieguldīts mācībās un sasniegumiem, un minimālais laiks ir aptuveni 850 līdz 1000 stundas gadā, kas jāpavada izglītojoties, kas nav sasniegts daudzās pasaules valstīs. Tāpat tiek pierādīts, ka pamata priekšmeti lasīt prasme un rakstīt prasme ir ļoti nozīmīgi, lai pēc tam varētu ilgstošā laikā nodrošināt pietiekoši kvalitatīvas zināšanas. Kā arī metodas tiek, šī pedagoģijas metodas, ko izmanto skolotāji, tiek atzīts par ļoti svarīgām un mācību materiāli. Un skolas telpa un vide, un, protams, arī skolu vadība tiek aicināts daudz vairāk varbūt dot brīvības skolām, nosakot un spriežot par savu par savas skolas attīstību. Šeit jūs priekšā jums arī prezentācijās redzams ir apkopoti, kādi tad ir ietekmējošie faktori, kas var gan sekmēt, gan gluži otrādi var arī traucēt šo mācīšanās procesu, kur ir gan mācāmais, gan arī mācīšana un mācīšanās, gan arī rezultāti. Un jūs redzat, ka ir gan šeit gan ekonomika, gan vide, gan arī gala rezultāti mums ietekmē visa veida standarti un darba tirgus prasības, gan arī, protams, ir tīri emocionālas attiecības ar klases biedriem un vecāki un sabiedrība ir tas viss, kas nosaka, lai šī izglītība būtu kvalitatīva. Un tātad par Latviju, kā pareizi teica ministrs kundze, tiešām Latvija šajā brīdī pēc šī izglītība visiem attīstības indeksa ir 3. vietā, Igaunija un Lietuva tomēr ir kādu brītiņu augstāk, taču mums ir jāsaprot, ka šajā izglītības attīstības indeksā tiek iekļauti tie rādītāji, kas attiecās uz pieejamību, uz dzīvumu vienlīdzību, uz obligāto izglītību. Tātad tie visi tie rādītāji, kurus var diezgan viegli saskaitīt un pret kuriem, protams, Latvija var ļoti labi izskatīties. Un jūs redzat, ka 1. vietā pēc šī attīstība indeksa ir Lielbritānija, seko Japāna, Norvēģija, Šveica un Somija. Kādas tad ir rekomendācijas no šajā globālajā izglītības pārskatā? Protams, pirmais un noteiktais tātad ir šīs saknes, kad ir jābūt pirmsskolas izglītībai universālai, obligātai, vismaz 1 gads ir jānodrošina obligāti, kā daļa no pamat izglītības cikla. Arī obligāti tiek pieprasīta šī universālā pamat izglītība līdz 9. klasē, un pie tam viņai jābūt ir bezmaksas. Pieaugušo rakstpratību un lasīt prasme tātad ir viens no stratēģijiem, kas noteikti jāattīst, kā arī tiek ļoti domāts par un rekomendēts strādāt ar jauniešu prasmēm. Dzimumu līdztiesība paliek kā viena no rekomendācijām, ar kuru būtu jāstrādā, un mūža izglītība vai mūža mācīšanās vairāk sasaisti jāveic ar formālo un neformālo izglītību, un visos izglītības līmeņos jāuzsver prasmi nozīme. Un šeit ir viena tāda ļoti izaicinoša bilde jūsu priekšā,
ko mēs šodien par mieru runājam, un tātad mēs redzam, kāds atbalsts būtu nepieciešams valstīs ar zemiem un vidējiem ienākumiem kvalitatīvas izglītības nodrošināšanai, un mēs saprotam, ka tas, kas tur ir nepieciešams, atbilst 4,5 dienu izdevumiem, kas tiek atdots, teiksim, militārismam un bruņošanās jomai, kas faktiski, lūk, arī ir tas lielais izaicinājums, ar ko mums jāsaskarās. Un, protams, no šī nāk ārā arī aicinājums valdībām nodrošināt vismaz 15 līdz 20% valsts budžeta, lai tas tiktu novirzīts izglītībai. Un savukārt donoru valstīm ir jāmēģina sekt 22 miljārdu dolāru finansiālais iztrūkums, un šobrīd dalība valsts vēl nav vienojušās, un par to ir tiešām ļoti grūtas un garas debatas par to, ka attīstības mērķos nav vēl skaidrs atsaucas uz finansējumu. Un par izglītības monitoringu, protams, arī šeit tiek aicināts, ka pēc iespējas viņš ir jāveido, jo jāvāc ir statistika un dati par to, lai pierādītu, cik tomēr svarīga ir izglītība un ka izglītībā investēto līdzekļu skaits atmaksājās. Un kā tāda globāla un vienojoša frāze šī pārskata noslēgumā seko doma, ka izglītība ir atslēga tālākai post-2015 mērķu īstenošanai, un tā ir saistām ar pilnīgi visām jomām, gan dzimumu līdztiesību, gan veselu ģimeni, gan ilgspējīgu patēriņu un, protams, mierpilnu sabiedrību, un tiek aicināts, kā tas arī šeit šodien notiek, dažādiem sektoriem sadarboties gan nacionālā, gan starptautiskā līmenī. Lūk, tas man arī šobrīd viss. Paldies! Paldies, Baiba. Es saprotu, ka šobrīd mēs neuzdodam jautājumus un nekomentējam, ka mums būs iespēja tad kopā diskusijas laikā arī komentēt dzirdēto. Un papildus vēl šodien dienas diskusijai tāda lieliska iespēja šobrīd dzirdēt profesoru Čārlzu Hopkinsu no Jorkas Universitātes par tēmu aktuālie izglītības jautājumi šodien un pēc 2015. gada. Un jāatzīmē, ka profesors Hopkins ir patiešām viens no pasaulē atzītākajiem izglītības ilgspējīga attīstībai ekspertiem. Un prezentācija būs angļu valodā ar tulkojumu latviski. Mums ir vajadzīgs tulkojums, ja? Jā, tu vajadzēja pavaicāt, vai mums ir vajadzīgs tulkojums? Bet iespējams, ka skatītājiem ir vajadzīgs, jo šī ir tiešraide. Jā, labi. Minister and Secretary General and Commissioners, thank you very much for the opportunity of being with you today. Ministrs kundze, Moņikas kundze, dāmas un kungi, paldies, ka uzaicinājāt man piedalīties jūsu sanāksmē. How do we do the changes? Great, thank you. Yeah, should be so. So these are the four topics that I would like to talk about, and I think it's important that I'm here talking to you in context of education for sustainable development and also EFA, because they both emerged in the late 1980s at the same time. Šeit slaidā varat redzēt 4 tēmas, par kurām es šodien vēlos runāt. Pirmā no tēmām būs programma Izglītība visiem un izglītība ilgtspējīgai attīstībai. Es uzskatu, ka ir jārunā par abām šīm tēmām kopā, jo abas šīs programmas ir izstrādātas 20. gadsimta 80. gadu beigās. Did you mention the four components? You would go ahead. Otrā tēma ir izglītības mērķi un vērtības nozīmīgums un šo mērķi un vērtību pārdomāšana. Trešā tēma ir dažādas vajadzības un iespējas Latvijas izglītības sistēmā. Un ceturtā tēma ir kvalitatīva izglītība un izglītība ilgtspējīgai attīstībai.
As was pointed out by the Secretary General, these are interesting times in 2015 because we are coming to the end of the Millennium Development Goals. We're going to the new Sustainable Development Goals. It's the end of EFA. It's the change in the end of the decade of ESD. TVET in September, I guess, at the General Conference. There will be a change in greening of technical and vocational education. So there are many things happening right now. Kā norādīja Moņikas kundze, 2015. gads ir nozīmīgs dažādu iemeslu dēļ. Pirmkārt, ir noslēgusies tūkstošgadus mērķu programma. Otrkārt, mēs veidojam noskam jaunus mērķus attiecībā uz ilgtspējīgu attīstību. Ir noslēgusies arī izglītība visiem programma. Noslēgusies arī izglītība ilgtspējīgai attīstībai 10 gadi. Turklāt septembrī notiks plaša mēroga konference, kurā tiks meklēti risinājumi par to, kā padarīt tehnisko un profesionālo izglītību videi draudzīgāku un integrēt ilgtspējīgas attīstības elementus. So as we see that society's needs are changing, students' needs are also changing, and hence we need to revisit our education systems. Mēs redzam, kā mainās gan sabiedrības, gan līdz ar to arī skolnieku un studentu vajadzības, tāpēc ir nepieciešams pārskatīt izglītības sistēmas. We know pretty certain that we are going to be getting almost 50% more people on the planet. Right? And how are we going to provide for them using less water? We are already mining prehistoric water in deep wells and so on. There are a number of issues that are facing us, and perhaps you can translate a few of them, just a few. Ir pilnīgi skaidrs, ka drīz vien pasaules iedzīvotāju skaits palielināsies par pusi, bet mums būs visiem jāizmanto, kas pats ir resursu daudzums. Tas nozīmē, ka nāksies samazināt ūdens patēriņu, nāksies izmantot mazāk zemes, mazāk varēsim izmantot arī okeānu resursus, bet tajā pašā laikā pieaugs pasaules enerģijas patēriņš un enerģijas ražošana pasaulē. Turklāt tam būs jāaizstāj uz oglekļa dioksīdu balstītā infrastruktūra, būs jārisina jauni globāli izaicinājumi, kad tie būs radušies, būs jāizveido jaunas prasmi kopums darba tirgu, kā arī būs jāattīsta mūsu vēlme un prasmi sadarboties ar citiem. So it's important that we really reconsider, why are we educating people? It is a very profound question that we need to address, because it's only when we understand why we're educating people that we can really design systems for it. And here are some questions, not them all. I think Latvia will have to come up with their own list and purpose of education. Šajā sakarībā ir jāuzdod svarīgs jautājums. Kāpēc ir nepieciešama izglītība? Kāds ir tās nolūks? Jo tikai tad, kad mēs sapratīsim izglītības patieso nolūku, mēs spēsim izglītību pārplānot un pārorientēt tā, lai tā sniegtu vajadzīgos rezultātus. Šeit slaidā varat redzēt tādu kā kontrolu sarakstu, kur katra valsts var pielāgot savām vajadzībām. Daži no punktiem ir, piemēram, izglītība ir vajadzīga, lai saglabātu kultūru, lai sagatavotu cilvēkus darbam, lai palielinātu valsts IKP, uzlabotu cilvēku un sabiedrības labklājību, padarītu cilvēkus radošākus un prātīgākus attiecībā uz resursu lietošanu, nodrošinātu mieru, vai arī padarītu sabiedrību pašpietiekamāku, atbildīgāku un likt iedzīvotājiem kļūt par globāliem pilsoņiem. So when we come to education for all, one of the questions again is then, what education for all? Is it simply numeracy and literacy? Would it be acceptable in Latvia if we only counted students in schools in primary education? And that's what we do on the global. So it is wonderful that Target 4.7, and I won't read it, but you can, if you would translate it, includes education for sustainable development within the new education for all.
jautājums par to, kāds ir izglītības nolūks un kāpēc izglītība ir nepieciešama, ir jāatbild arī saistībā ar izglītību visiem programmu. Vai tiešām izglītības mērķis ir tikai nodrošināt matemātikas prasmes un lasīt prasmes, vai tiešām Latvija savu izglītības kvalitāti vēlas vērtēt tikai pēc skolnieku skaitā? Ir ļoti svarīgi, ka izglītība visiem jaunajā programmā 4,7 mērķis ietver arī ilgtspējīgas attīstības izglītību, nolasīs šo mērķi. Līdz 2030. gadam nodrošināt, lai visiem apmācāmajiem būtu zināšanas un prasmes, kas nepieciešams ilgtspējīgas attīstības veicināšanai. Tostarp arī izglītība ilgtspējīgai attīstībai un izglītība par ilgtspējīgu dzīvesveidu, cilvēktiesībām, dzimumu līdztiesību, miera kultūras un nevardarbīgas kultūras veicināšanu, globālais pilsoniskums un kultūras daudzveidības novērtēšanu, kā arī kultūras pienesuma novērtējums ilgtspējīgā attīstībā. Now, just mention then what is education for sustainable development, because it is very confusing for many people around the world. Īsti pastāstīšu, kas īsti tiek izprasts ar jēdzienu izglītība ilgtspējīgai attīstībai. Some people think of it as environmental education and peace education together, or is it a separate component? But it originally came from the Earth Summit in 1992. It's seen as a means of implementing sustainable development. Daudz uzskata, ka izglītība ilgtspējīgai attīstībai ir izglītība vidas jautājumos vai izglītība miera jautājumos. Varbūt abas šīs jomas ir apvienotas, vai tās tiek mācītas atsevišķi, bet patiesībā sākotnējā ideja par izglītību ilgtspējīgai attīstībai radās 1992. gadā Zemes samita ietvaros, un izglītība ilgtspējīgai attīstībai ir kā viens no līdzekļiem, ar kuru panākt pārējo mērķu sasniegšanu. So, and I was there were 10 of us who wrote the chapter on education, public awareness, and training in the late 1980s. And what we had in mind was very simple. It was, how do we use the world's education systems, the world's public awareness systems, like government brochures and so on, and how do we use the world's training systems? So in the private sector and in public sector, lifelong learning with workers and so on, how do we use these existing systems to try and move from a goal of development to a goal of sustainable development? So it was a very simple concept. We weren't out to invent something new. It was to use the existing and reorient the existing. Mēs tolaik bijām 10 cilvēku kolēģija, kas strādāja pie programmas izglītība ilgtspējīgai attīstībai. Mūsu mērķis bija izdomāt, kā izmantot esošās izglītības sistēmas, sabiedrības informēšanas un informētības sistēmas, kā arī apmācības sistēmas, kā tās pārorientēt, lai no izglītības, lai no attīstības spētu virzīties uz ilgtspējīgu attīstību. So there were 4 major areas that we focus on within education for sustainable development. The first one being access and retention in a quality education. We realized there would be no development at all without an educated public. So, programma izglītība ilgtspējīgai attīstībai ir balstīta uz 4 pamatpīlāriem. Pirmais no tiem ir piekļuve kvalitatīvai izglītībai un apmācāmo noturēšanu izglītības sistēmā. Mēs sapratām, bez kvalitatīvas izglītības attīstība nav iespējama. So this is very close to EFA, but it is EFA beyond developing countries. This is addressing access and retention and quality in education in the developed world as well. Šī programma ir līdzīga kā programma Izglītība visiem,
bet atšķirība ir tā, ka izglītība ilgtspējīgai attīstībai attiecas ne tikai uz attīstītajām valstīm, bet arī uz pārējo pasaules daļu. In the 1990s, I was the regional superintendent of schools for the city of Toronto. And so this was an extremely important component of how do we improve, how do we reach more students, equity. We knew many of them dropped out mentally before physically. So it was this was the number one goal of most education systems. 20. gadsimta 90. gada sākumā es biju Toronto reģionālais skolu uzraugs. Un viens no mūsu galvenajiem uzdevumiem bija nodrošināt, lai skolniekiem būtu piekļuvi izglītībai un lai viņi neizstātos priekšlaicīgi no izglītības sistēmas. Bija jādomā par to, kā panākt šos mērķus un kā nodrošināt līdzsvaru, jo mēs redzējām, ka daudzi skolnieki no izglītības sistēmas jau iepriekš bija izstājušies garīgi un tikai pēc tam sāk fiziski arī neapmeklēt skolu. Yeah. Now, the second one, though, is realizing it's our most educated countries that are creating some of the greatest threats to a sustainable future. So simply taking the education systems of the North, the developed world, with their values and perspectives and seeking everyone's personal dreams, etc., taking that education system and putting it in the rest of the world may be good for development, but not good for sustainable development. Mm-hmm. So the second goal is refocusing on our education systems, its purpose and values. Otrais pīlārs ir esošās izglītības sistēmas pārorientēšana, jo mēs labi apzināmies, ka visaugstāk attīstītās valstis un valstis ar visaugstāko izglītības līmeni arī patērē visvairāk resursus un rīkojas vismazāk vidēji ilgtspējīgā veidā. Ja mēs rietumu valstu izglītības sistēmu vienkārši pārnest uz mazāk attīstītām valstīm, tas varbūt veicinātu viņu attīstību, taču tā nebūtu ilgtspējīga. The third and the fourth, yes, public awareness and understanding. We need a general public that will that understands what sustainability is. When they go and vote for governments, they have to be able to distinguish what governments are standing for, and the training programs are also important. Trešais pīlārs ir sabiedrības informētība un izpratnes veicināšana sabiedrībā par to, kas ir ilgtspējīga attīstība. Tas ļauj sabiedrības locekļiem pieņemt atbildīgākus lēmumus arī vēlēšanās. Un ceturtais pīlārs ir apmācību programmas, kas attiecas gan uz privāto sektoru, gan uz publisko sektoru, kā arī mūža izglītības programmas. So together, this is the big picture of education for sustainable development. Kopumā tas veido visu redzējumu par izglītību ilgtspējīgai attīstībai. Now, we feel sorry for the minister. Shall I leave? All of the demands that are made on ministries of education, and I'll just sort of go around the circle, okay? And if you would translate, I'll just say GNP is gross national product, because the pressure to produce economically competitive workforce, you know, that is a big one. Then you have international obligations to the EU and to UNESCO and UNEP and you have the public expectations of the parents as to what is education. Then you have ESD and the gap, and then you have improving teacher capability to deliver all of these things, your research and development, professional development. You have cultural survival, is who are we as a nation. Employability. Employability is probably one of the greatest sustainability threats, as we see in the Arab region with Ribo. And then you have the old, how do we compare quality education with PISA scores and so on. And then the Sustainable Development Goals and EFA, etc. So you have all of these things competing. Raugoties uz šo slaidu, mazliet pat paliek žēl izglītības ministri par to, cik liela atbildība viņai ir uzlikt un cik daudzi mērķi vienlaikus ir jāspēj izpildīt, jo prasības ir katram.
tiek prasīts, piemēram, paaugstināt valsts IKP, tas viss tiek prasīts no izglītības sistēmas. Ir arī dažādi starptautiskie pienākumi un saistības attiecībā pret Eiropas Savienību, UNESCO un citām organizācijām. Arī sabiedrībai ir savas prasības un ieceres. Arī vecākiem ir savs redzējums par to, kādai jābūt izglītībai. Mērķis uzliek arī izglītību ilgspējīgai attīstībai. Skolotāju kompetenci ir jāpaukstina, ir jānodrošina izpēta un attīstība skolotāju apmācīšanas jomā, kā arī pastāvīga skolotāja profesionālā pilnveida. Vienlaikus ir jānodrošina, lai mūsu kultūra saglabātos dzīva. Ļoti svarīgs mērķis ir piemērotība, sagatavotība darba tirgumu, kas ir viens no galvenajiem draudiem ilgtspējībai. Ir noteikti jādomā arī par to, kā izvērtēt mūsu izglītības sistēmas kvalitāti, teiksim, pamatojoties uz starptautisko skolēnu novērtēšanas apsakojumu un citiem rādītājiem. Un tajā pašā laikā ir jānodrošina, lai tiktu izpildīti arī daudz citu mērķi, piemēram, saistībā ar ilgspējīgu attīstību un tūkstošgadus mērķi. So we realized we have to pull them together and do combined efforts in these. And one of the important ones is how does education for sustainable development link to the number one goal, and that being quality education? Mēs sapratām, ka šādu sadrumstalotu mērķu skatījumu nevar īsti izmantot, un tas viss ir jāapkopo. Tāpēc pirmais, ko mēs centāmies nostiprināt, ir saiknes starp ilgspējīgu attīstību un kvalitatīvu izglītību. So, 4 years ago, we started a research program in 18 countries, mainly high-scoring PISA countries, like Finland, Japan, Korea, Canada, Netherlands. We included Latvia and so on. But where we were looking at those school systems that had really changed to try and address ESD, what was the relationship to what they found in the way of quality? Pirms 4 gadiem mēs uzsākām izmēģinājumu projektu, kurā piedalījās 18 valstis. Tās lielākoties bija valstis ar augstākajiem rezultātiem starptautiskajā skolēnu novērtēšanas apsakojumā. Tostarp Somija, Japāna, Koreja, Kanāda, Nīderlanda un arī Latvija. Mēs šajās valstīs skatījāmies, kā tām ir veicies ar ieviešot izglītību ilgtspējīgai attīstībai. Vērojām skolu sistēmas, kurās patiešām ir notikušas kādas pārmaiņas, un to, kāda ir saiknes ar izglītību ilgtspējīgai attīstībai un izglītības kvalitāti. China is extremely interested in trying to change their education system, and the Vice Minister came up with 5 questions. We changed the questions slightly after talking with other ministers of education in a number of countries, including Finland and so on. And these are the 5 questions that the researchers in each of these 18 countries asked specific school systems. And Ilga was part of this research. If you just come up with the 5 questions. Ķīnā ir ļoti liela vēlme mainīt savu izglītības sistēmu un uzlabot ilgtspējību. Tas mūs ir motivējis izstrādāt 5 jautājumus, kas ir uzdodami saistībā ar izglītību ilgtspējīgai attīstībai un izglītības kvalitāti. Šie 5 jautājumi norādīti slaidos, mēs tos esam mazliet pārveidojuši. Pirmais jautājums, vai izglītība, kā izglītība ilgtspējīgai attīstībai spēja uzlabot un mainīt izglītības mērķi un izglītības rezultātus? Kā izglītība ilgtspējīgai attīstībai spēja uzlabot un papildināt skolu izglītības satura attīstību? Kā izglītība ilgtspējīgai attīstībai var mudināt skolniekus uz zināšanu, prasmi un vērtību apguvi, lai viņi spētu risināt dažādas vidas jautājumus ilgtspējīgi, un šīs vērtības un zināšanas viņiem tiktu saglabātas visu dzīvi. 4. jautājums, kā izglītība ilgtspējīgai attīstībai var palīdzēt stiprināt partnerības starp skolām un citām interesētajām personām,
tostarp vietējām kopienām. Un 5. jautājums, kā izglītība ilgspējīgai attīstībai spēj veicināt inovācijas, mācīšanās un mācīšanas konceptuālajā ietvarā. Now, the final research will not come out for about another month, but I have some examples of the findings that I can share with you. In answer to the first question about the traditional idea of outcomes and so on, these are the countries that mention developing stronger critical thinking skills. Galīgā pētījuma rezultāti būs pieejami tikai pēc mēneša, bet es jums sniegšu īsu ieskatu pašreizējo starposmu rezultātos. Mēs šos 5 iepriekš minētos jautājumus uzdevām dažādām skolām un dažādu skolas sistēmu pārvaldniekiem un vērtējām to atbildes. Kad uzdevām pirmo jautājumu, proti, kā izglītība ilgspējīgai attīstībai var uzlabot un mainīt izglītības mērķus un rezultātus, tādas valstis kā Ķīna, Igaunija, Nīderlanda, Vācija, Japāna, Mongolija, Peru, Zviedrija, Nīderlanda un apvienotā karaliste norādīja, ka pateicoties izglītībai ilgspējīgai attīstībai, šajās valstīs ir uzlabojušās kritiskās domāšanas prasmes, ir radusies padziļināta izpratne par dažādiem mācību priekšmetiem un konkrētām apmācītajām tēmām, kā arī ir uzlabojušās pētnieciskās prasmes. Now, it's very hard to read in this, so we've put them into charts, and you will get these in about a month. But perhaps you could just translate the first two. Atsaucoties uz iepriekšējo slaidu, Latvija norādīja, ka pateicoties izglītībai ilgspējīgai attīstībai ir uzlabojušās apmācāmo sagatavotības prasmes, apmācāmo sagatavotību darba tirkumu. Šeit jūs redzat pamata konstatējums, ko guvām pētījumā. Pēc mēneša es jums nosūtīšu visus rezultātus, bet tagad īsi minēšu dažus. Do I also have to mention the countries? I think people can read the countries on your own. Yeah. Labajā pusē jūs redzat, kur ir norādītas valstis, un pirmais no rezultātiem ir uzlabojies akadēmiskais sniegums un sekmes. And on this one, if you would translate maybe the last two, the increased student engagement, these are answers to the to how will this improve the curriculum for students? Otrais rezultāts bija labākas kritiskās domāšanas prasmes, padziļināta izpratne par mācību priekšmetiem un tēmām, kā arī labākas pētnieciskās prasmes. Šeit ir norādīti, šeit iztūkoši pēdējos divus ir uzlabojusies skolnieku iesaist un skolnieku vēlmi piedalīties izglītībā, kā arī ir uzlabojusies skolnieku pašpārliecinātība, pašvērtējums un pašapziņa. You can see I'm trying to find ones with Latvia in it. On the next, this one, if you could translate the first two. Šajā slaidā tiek veicināta skolnieku, tiek veicināta izglītības ilgspējīgai attīstībai, iekļaušana arī skolnieku privātajā dzīvē, tostarp mūža izglītībā, ikdienējā izglītībā un sociāli atbildīgā uzņēmējdarbībā. Un otrs ir tiek veicināta skolnieku garīgo vērtību attīstība. Tas viņiem palīdz tas viņiem palīdz veidot labāku attieksmi pret apkārtējo pasauli un kultūras mantojumu. And lastly, these are core benefits for the schools, and maybe you could pick maybe these two. Yeah. Jā, nozīmē. Great, thanks. Šajā slaidā ir norādīti galvenie ieguvumi, ko izglītība ilgspējīgai attīstībai sniedz skolām. Nolasīšu divus. Izglītība ilgspējīgai attīstībai tiek iekļauta skolu izglītības satura pamatnostādnēs, bet tā skolām netiek uzspiesti. Tas nav kā papildinājums esošajā izglītības satura programmai, bet ir iekļauts tajā un vienkārši papildina to.
Izglītība ilgspējīgai attīstībai, iekļaujot skolu izglītības satura nostādnēs, vairāk uzmanības tiek pievērsts nevis katra skolnieka sekmēm un sniegumam, bet katra skolnieka un cilvēka labklājībai. So I think that when I look at your response to the UNESCO, the Global Action Program, you know, the continuation of the decade on education for sustainable development is now the launch of the Global Action Program. And I see from your commitment to it that you are taking this approach of blending together lifelong learning, education for sustainable development, and global citizenship, as Ban Ki-moon asked for, and trying to look at it in an integrated way, which is so important for schools. They can't be doing many, many different things. Apskatot Latvijas ziņojumu attiecībā uz to, kā Latvija plāno īstenot globālo rīcības programmu, es redzu, ka arī Latvija ir izvēlējusies integrētu pieeju, kurā mūža izglītība ir apvienota ar izglītību ilgspējīgai attīstībai un mācīšanos par globālo pilsoniskumu. Es uzskatu, ka tā ir vislabākā pieeja, kādu vien var izmantot. And so let me close by saying thank you for being here with you and for you considering education for sustainable development in this larger context. And also thank you to the support of the UNESCO chairs that you have in the country. They are making a global contribution. The reason why I'm here is because of a meeting of the Baltic to Black Sea Circle Consortium, which is headquartered here in Latvia, but I think we had a meeting of 18 or 19 countries, all the way from Australia, Canada, and so on. And we do look to Latvia for a lot of the thought and reflection in how we shape the future of education for sustainable development. So thank you very, very much, and thank you, Minister, and hopefully I will see you in Incheon. No. No? Okay. Thank you really for very thought-provoking presentation. Kolēģi, bet nu gan ir iespēja uzdot vismaz pāris jautājumus Hopins kungam. Man ir pirmais jautājums. Un, tiešām kā izglītības ministram rauk piekrītot un saprotot to sarežģīto bildi ar ļoti dažādām prasībām un vajadzībām, kas ir objektīvi jāspēj izlīdzsvarot sistēmā. Es vēlos uzdot jautājumu par faktiski izglītības kvalitātes definēšanu, jo raugoties Hopins kunga vienā no slaidiem, ka pareizā definīcija neeksistē, un katrai valstī ir jāatrod savs veids, kas ir, un savu atbildu uz jautājumu, kas ir kvalitatīva izglītība. Mans jautājums ir, varbūt šai kvalitātes definīcija ir jābūt vēl detalizētākai, varbūt īstenībā katrai skolai ir jāatbild uz jautājumu, kas ir skolā kvalitatīva izglītība, katrai pašvaldībai, kas ir jūsu redzējums, kurā brīdī ir jāapstājās šim kvalitatīvas izglītības definīcijas jautājumam. Yes, there is no one definition of quality education. Sometimes they try to measure it by the number of children in schools, but we are not really sure whether they are always learning. Sometimes we measure it by the physical quality of the schools. Do they have IT? Do they have how many books in the library? And so on. And sometimes we measure it by how well they do on international tests. But the international tests don't measure the purpose of education. They measure, sorry, am I going too far? They measure skills. So mathematics and language, science, these are tools. They're skills and tools. They're not the purpose of education.
So we get confused between, is the purpose of education to give everyone math, language, and science? They're extremely important. Yes, yes, yes. But they're not the purpose. So until we figure out the purpose and then figure out what do we mean then by how well are we delivering. So this has to be a country by country kind of thing, and I feel sorry for you. Es pilnīgi piekrītu, ka nav vienotas definīcijas tam, kas ir kvalitatīva izglītība. Dažās valstīs tas tiek mērīts pēc skolnieku skaita izglītības sistēmā, bet mēs nekad nevaram zināt, vai patiešām visi skolnieki arī apzinīgi mācās. Citās valstīs tiek izglītības kvalitāte mērīta pēc skolu fiziskās kvalitātes, piemēram, vai tur ir pieejams informācija tehnoloģijas, vai ir nodrošināt visu materiālu. Citās valstīs izglītības kvalitāte mēra pēc sasniegumiem starptautiskajos testos, bet tas neatbild uz jautājumu, kāds tad īsti ir izglītības mērķis. Šajos testos to nemēra. Tur mēra skolnieku prasmes, skolnieku rezultātus un sasniegumus, piemēram, matemātikā, valodās vai dabas zinātnēs. Protams, visi šie mācību priekšmeti ir svarīgi, bet tie ir tikai instrumenti, līdzekļi, lai gūtu zināšanas. Arī prasmes ir svarīgas, bet arī tās nenosaka, kāds ir izglītības mērķis un kāpēc izglītība tiek nodrošināta. Līdz ar to ir zināms apjukums par to, kāds ir šis mērķis. Un tas ir pirmais, kas jānosaka. Kāds ir izglītības mērķis, nolūks. Pēc tam katrai valstī ir jānosaka arī, kādi būs kritēriji, pēc kuriem tiks vērtēta šī izglītības kvalitāte. Continue just a bit. What we found in the research around ESD was that it gave the students practice in higher level thinking skills, which is the top part of PISA, the program for international student assessment. Because there are 6 levels and each one is quite different. And schools that simply drill in math, language, geography, they usually only get to level 3. And by drilling more and more at level 3, it does not get you to level 4. So the students need that exposure to real local situations, and then using different disciplines to figure out this issue and learn to act on it in teams, communicating with one another, and feeling better that they have some sort of power themselves. Interpersonal responsibilities, interpersonal skills. These are very important things that are not measured on PISA. They're not measured in most tests, but they're the reality of life, mental well-being, physical well-being. Sorry, so long. Kad mēs veicām pētījumu par izglītību ilgspējīgai attīstībai, mēs konstatējām, ka skolnieku domāšanas prasmes un spējas ir krietni jāpaukstina. Ja mēs aplūkojam, piemēram, starptautisko skolnieku sasniegumu novērtēšanas programmu, tur ir 6 līmeņi. Un ja skola tikai turpina uzstājīgi mācīt matemātiku, valodu vai, teiksim, geogrāfiju, tad skolnieks arī sasniedz 3. līmeni un tālāk pa 3. līmeni netiek. Un pat tad, ja mēs tikai turpinām attīstīt skolniekus 3. līmenī, tas nenozīmē, ka viņi varēs sasniegt šī novērtējuma 4. līmeni. Skolnieki ir jāmāca domāt citādāk. Viņiem ir jāmāca saskarties ar reālo situāciju un domāt plašāk ārpus mācību priekšmetu ietveru un jāapskata pasauli no dažādiem skatu punktiem. Tādas prasmes, kā piemēram darbs grupā, komandas darbs, komunikācija, kā arī savu spēku apzināšanās, gluži tāpat kā starppersonu attiecību prasmes. Tas netiek nekādā veidā vērtēts pēc starptautiskās skolnieku novērtēšanas programmas vai citos testos. Bet tā ir reālā dzīves situācija, kas skolniekiem arī ir jāmācās, un tas uzlabo gan viņu garīgo, gan fizisko labklājību.
Liels paldies! Un lūdzam arī Hopkins kungu piedalīties arī vēlāk mūsu diskusijā. Bet pirms mēs ķeramies pie diskusijas, es vēlreiz vēlos dot vārdu Baibai, jo pēc nedēļas būs UNESCO pasaules fórums, kurā tiks skatīts šis rīcības plāna izglītība visiem sasniegtais un definēti uzdevumi jau nākamajam posmam, 2030. gadam. Un Baiba mums pastāstīs par šobrīd izvirzītajiem mērķiem un cik lielā mērā tie sakrīt ar Latvijas izglītības dokumentos jau iestrādātajiem principiem. Jā, paldies. Es tiešām mēģināšu ļoti īsi, lai dot jums iespēju visiem piedalīties diskusijā. Jā, tā, kur es esmu, kaut kā neiet. Ne? Iet. Jā, tas, ko teica Hopkins kungs, mēs tiešām nevaram novērtēt par zemu to, kur mēs šobrīd, kā šobrīd tiek saukti jaunie attīstības mērķi. Nu pat kā noslēdzoties ASEM, Āzijas Eiropas ministru sanāksmē, UNESCO Mūžizglītības institūta direktors teica, ka tas ir milzīgs solis uz priekšu tajā, ka mēs saprotot gan vides, gan sabiedrības ietekmi, esam spējuši šobrīd definēt, ka mēs saucam nākamos mērķus nevis tā vienkārši par attīstības mērķiem, bet par ilgspējīgas attīstības mērķiem. Un tas lielā mērā ir tā teikt labs uzsākums un virzība, lai mēs varētu tiešām panākt šo ilgspējīgo nākotni. Es sakal nepareizi. Tātad ministri minēja, tiešām Korejā būs pasaules izglītības fórums, kurā tad tiks pieņemts šie nākotnes izglītības mērķi līdz 2030. gadam. Šobrīd ir skaidrs, ka būs 1400 dalībnieki, daudz ministru, starp tiem arī starptautiskie eksperti, gan arī skolotāji, nevalstisko organizāciju pārstāvji un citi, teiksim, interesanti. Tiks pieņemti divi nozīmīgi dokumenti. Viena ir deklarācija par izglītību 2030, un otra ir rīcības ietvers. Tieši rīcības ietvers ir tas dokuments, par ko mēs šodien varbūt runāsim mazliet vairāk, jo tas sevi ietver gan šos mērķus, gan arī pavisam noteiktu sistēmu, kādā veidā nonākt pie šī mērķu īstenošanas, jo šobrīd ir doma, ka ir jāmācās no savām kļūdām iepriekš un jāmēģina šīs kļūdas labot, veidojot saprotamāku atskaites sistēmu un panākot, ka ceļā uz mērķiem mēs arī ik pa brīdim skatāmies, kur tad mēs esam nonākuši. 5 galvenās tēmas, caurvīja tēmas ir tieši tās, kas saistītas ar virsmērķi, gan tiesības uz izglītību, gan kvalitatīvu izglītību, mūža izglītību, taisnīgi iekļaujoši. Tās visas ir tēmas, zem kura apakšā slēpjās daudz jau padarītais un tā rīcība, kas varētu būt nākotnē katram īstenojama. Tātad par mērķiem. Tas kļūdas, ko dalībvalstis ir atzinušas, kas tad ir tās lielākās, kas bija arī redzams šajā pārskatā, tad viens, uz ko ļoti skatīsies, ir mazie bērni, 2, uz ko ļoti skatīsies, ir pieaugušie, 3 ir prasmes, šo prasmju atbilstību tam, kas šajā brīdī ir gan darba tirgus, gan vidas, gan sabiedrības noteikts, un 4, protams, ir arī finansējums. Tātad šie mērķi, kas ir zem virsmērķa, kuru jau es minēju, neminēšu vēl vienreiz, tātad pirmais ir nodrošināt, ka visas meitenes un zēni ir ieguvuši kvalitatīvi un taisnīgi atbilstoši bezmaksas pamata izglītību un uzrāda labus mācību rezultātus. Stratēģijā, kas ir šim mērķim domāts, tiek uzsvērts, ka ir ļoti jāskatās, kādi ir jāstāsta uz šiem mācību rezultātiem, un pēc mācību rezultātiem jāspēj izdarīt secinājumu. Ir jāpanāk, ka katrs izglītībā iesaistītais mācās vismaz 12 gadus un ir ļoti jāņem vērā neformālās izglītības sniegtās iespējas. Otrais mērķis nodrošināt, ka visām meitenēm un zēniem ir iespēja saņemt šo te agrīno aprūpu un pirmskolas izglītību, kas sagatavo
pamatskolai ļoti būtisks mērķis tiek aicināts valsts sekmēt starp institucionālo sadarbību šajā sakarībā, veidot integrētas programmas, ir īpaši tam, kas ir saistīts ar bērniem ar speciālām vajadzībām un iekļaujošo izglītību. Visiem mērķiem cauri vijās tas, kas arī ir tā mācība, kas ir no iepriekšējiem mērķiem, ka ir īpaši jārūpējās par bērniem, kas dzīvo netik labvēlīgos apstākļos, un arī tiem, kam ir šīs īpašās speciālās vajadzības. Trešais mērķis par vienlīdzīgām iespējām sievietēm un vīriešiem saņemt kvalitatīvu finansiāli pieejamu tehnisko un profesionālu izglītību. Ļoti tiek skatīts arī šajā, lai šī izglītība būtu saistīta ar darba tirgu, lai būtu atkal šī starpsektora sadarbība, un kā jau tika minētas, arī šīs prasmes, kas varbūt nav tikai profesionālās, bet arī ir caurviju prasmes un uzņēmējas spējas visos posmos tiktu attīstītas. Par pieaugušo un jauniešu skaitu, kas apgūst šīs te profesionālās prasmes